Paliec uzticīgs mīlestībai, tā pārveidos. Jēzus saka, mīliet cits citu. Paliec uzticīgs mīlestībai, tā pārveidos. Raidījums mīlestības terapija ir saruna par sevi, dzīvi un mīlestību. Un šo raidījumu vada kristīgi psihologi Ina Grasmane un Marks Jermaks. Labvakar, mīļie radio klausītāji! Labvakar! Šodien mēs piedāvājam jums kopā ar mums apsarēt tādu tēmu kā pusaudžu dzīves izaicinājumu un attiecības ar pusaudžiem. Zinām pēc pieredzes, cik tas ir aktuāli daudzās ģimenēs. Un iesāksim kā vienmēr ar kādu gadījumu. Un es jums gribu pastāstīt par kādu ģimeni, kurā tēvs bija ļoti mierīgs, bet ļoti asprātīgs. Tēvs ir mierīgs, viņš spēja daudz iznest, arī daudz dažādas emocionālas izlādes savu bērnu, un viņa grūtība ir stingri ielikt robežas. Viņš bērniem ļauj iet pa tālu. Un viņa meita ir pusaudžu vecumā, un viņai šīs tēva robežas ir ļoti, ļoti nepieciešamas. Un viņa visādos veidos tēva robežas pārkāpj, tādā veidā provocējot tēvu ielikt šīs robežas, jo viņai viņas ir vajadzīgas. Viņa rupi izrunājās pret savu tēvu, mēdās, neklausa, protestē, kliedz, pārkāpja aizliegumus. Un tēvs izjūt bezpēcību šīs meitenes izdarību priekšā. Viņš ļoti mīl savu meitu. Un reizē tas viņam ļoti sāp. Bet kādā dienā meitene pārkāpa galējo robežu. Viņa sāks pārdīt durvis mājā, kur ir būvējis tēvs, ar savām paša rokām. Tas tēvu satriec līdz sirds dziļumiem. Tēvs aizrādīja, bet meitene spēra vēlreiz ar kāju, trieca pret durvīm. Tad tēvs piecēlās, neko nerunājot, piegāja pie meitenes istabas durvīm, izņēma durvis un nonesa tās uz pagrabu. Un meitenes istaba palika bez durvīm. Un visi, kas gāja šai istabai garām, varēja redzēt, ko viņi tur dar. Un tēvs teica, ka tu mainīsi savu attieksmi pret cilvēkiem, kur tev mīl, tad es durvis atlikšu atpakaļ. Vai meitene saprata šo valodu? Tieši to valodu viņa saprata. Valoda bez vārdiem. Tēvs parādīja robežu. Un šī bezvārdu, simbolu valoda, praktiskas, reālas sekas, ir valoda, kur pusaudži saprota. Pēc laika meitene lūdza tēvam piedošanu. Un varēja sākties dziļāka saruna. Saruna, kas attiecībās ar pusaudžiem, ir ļoti svarīga. Mēs daudz esam atkārtojuši, ka cilvēka izaugsmē notiek caur atbilstošiem vecuma posmiem. Un tādas trīs lielākas attīstības krīzes, ko cilvēks piedzīvo, ir piedzimšana, trīs gadu krīze un pusaudžu krīze. Visas šīs krīzes ir saistītas ar to, ka cilvēks atdalās. Viņš atdalās piedzimstot fiziski no mammas, bet tāda emocionāla atdalīšanās un nobriešana turpinās arī vēlāk. Tāpēc šie notikumi ir saistīti ar grūtībām ģimenēs, jo tas tiešām prasa daudz no vecākiem, daudz pacietības, daudz gudrības. Galvenais, kas vecākiem ir jāzina, viņam nav jābrinas ne par ko pusaudžu vecumā, jo protestam ir jābūt, nevar atdalīties. No vecāka autoritātes, no vecāka vērtībām, no vecāka uzskatiem, viņa kaut kādām nostādnēm, bez protestā. Tas nav iespējams. Daudzreiz es saskaries ar mamām, tēti gan retāk tā saka, kuras priecājas un saka, manam bērnam nebija nekāds protests, jā, viņš tik mierīgi izgāja cauri pusaudža posmām, palika tik paklausīgs, pakļāvas, tur visu pildīja, tas uzreiz ir trauksmes signāls. Tas posms nav iziets. Tas cilvēks vienkārši vēlāk to izdzīvos, un vēl nezinām, cik ļoti traģiski tas var izvērsties viņa dzīve. Tātad galvenais vecuma uzdevums pusaudžu posmā tā nosacīta no kādiem 12 līdz 16 gadiem, it īpaši, kas gan var sākties ātrāk nedaudz, tā ir atdalīšanas no vecākiem, un tā ir iekļaušanās vienaudžu vidū. Tas ir galvenais. Mēs pieaugušiem bieži uztveram, kad galvenais ir mācīties šajā posmā, bet psiholoģiski galvenais ir spēt atrast savu vietu starp vienaudžiem.
Tāpēc tik daudz visādu kompāniju, kas var nepatikt mums, tāpēc visas tās subkultūras, kur pēkšņi maina ģērbšanas stilu un mūziku klausās dīvainu un vēl nezin ko, jeb visas tās lietas, kas ir saistītas ar savas identitātes meklēšanu. Tas jaunais cilvēks meklē, kur ir viņš šajā pasaulē. Kāds saspratīgi pateica, ka galvenā pusaudža vecuma dilema ir griba būt unikāls, bet griba būt tāds pats kā visi citi. Jo mēs taču zinām, ka būt unikālam tas maksā lielu cenu. Tas ir sāpīgi. Ja tu esi gatavs iet savā unikalitātē līdz galām, tad tev būs jāsaskaras ar atreidījumu, ar cilvēku neizpratni, kritiku, apsmiešanu. Un no tā pusaudis baidās. No tāpat mēs pieaugušie baidamies. Bet no otras puses, tam pusaudzim ir nepieciešams atrast sevi. Savu unikālo vietu, savas vērtības. Ļoti bieži ir tā, ka saceļas arī pret tādām, no acim redzamām lietām, kā piemēram tur kristīgā ģimene, tur visu laiku ir gājuši kopā uz baznīcu, un tas bērns uz oāzēm ir braucis un lūdzies kopā, un iestājas 14 gadi un saka, es vairs neiešu. Tur ir garlaicīgi, kritizē. Dažreiz ir tā, ka tām pusadzim ir jādalās no vecāku vērtībām, lai pārbaudītu, vai tas ir arī manas vērtības. Daudz strīdu šī pamata notiek, kad pusaudis apšaubā vērtības, kas līdz šim netika apšaubītas. Bet tas ir dabisks process, kaut gan daudz no mums prasa. Šajā posmā ir ļoti svarīgi, kā jau Inas pieminētajā piemērā, izstrādāt ar robežām. Un var izšķirt tādas trīs veida robežās, kas vienmēr audzināšana izpaužās un tīpaši pusaudžu vecumā, ir pirmā kategorija tādas stingras un nelokamas robežas. Tas ir tas, ko nedrīkst darīt nekadā gadījumā un ko neviens no ģimenes locekļiem nedara. Jā, kaut kāda uzvedība, kas netiek akceptēta, piemēram, mūsu mājas nelamājas. Jā, neviens tad nelamājas. Jā, vai nespārda durvis kājām. Otrā robeža kategorija ir elastīgākas robežas, kas tiek parunātas ar pusaudzi, kas tiek iedibinātas kopīgiem spēkiem, dialogā. Ja mēs sarunājamies, mēs diskutējam, uztverot to cilvēku, kas sēž mums pretī, kā līdzvērtīgu partneri. Un tad mēs esam vienojušies par kaut kādiem noteikumiem, upā kaut kādām sankcijām, ja šie noteikumi netiek izpildīti. Daudz esmu saskaries ar strādājot skolā, piemēram, kad it kā vecākam ir skaidrs, ir norunāts, ka jā, ir lietas, kuras ir jāizdiskutē ar bērnu un jāpieņem kopā. Bet reāli vecāks tāpat to stingribā un autoritāti pasakā, ka tā vienkārši būs. Un tad tas pusaudzis jūtas nebrīvs, viņš jūtas sasaistīts, ka viņam uzspiež kaut ko svešu, kur viņš nav piedalījies pie šīs kārtības veidošanas, un viņš nomet visu. Gan labus noteikumus, gan sliktus, visu un saceļas pret visu, jā, tad aiziet lielākā destrukcijā. Tad ir otrās kategorijas robežas, kas tiek izdiskutētas, un trešās kategorijas robežas ir tās, kuras pusaudis nosaka pats. Ir lietas, par kuram pat mazais bērns ir spējīgs spriest pats. Piemēram, viņš pats spēj spriest par to, kur stāvēs viņa mantiņa kaut kāda miļākā, kurā istabas stūrī.
Nav nepieciešams viņu diriģēt jebkurā jautājumā. Vēl jau vairāk runāt par pusaudžiem. Jā, viņam ir jādeliģē atbildība un iespēja izvēlēties, saskarties arī ar kļūdām, ko viņi neizbēgami pieļaus šajā ceļā. Un tās robežas, kā jūs droši vien saprotat, mainās atkarība no bērna vecumā. Ja ar mazo bērnu tās stingrās robežas ir lielāka daļa robežu, un mēs kaut ko tur varam vienoties, izdiskutēt, un bišķiņi kaut ko atstājām bērnam pašam izlemt, pilnīgi bez mūsu iejaukšanās, tad, ja tas bērns aug, viņš veidojas par pieaugušu personību, viņš iet cauri šim posmam, kas ir pusaudža posms, tad mums jāspēj deleģēt viņam vairāk atbildības, vairāk brīvības līdz ar to, bet vienmēr paliek arī tās stingras dzelžainas robežās. Jo tas, kā Ina arī atzīmē, tas bērnu stabilizē. Bērnam un pusaudzim ir vajadzīgas tās stingras robežas. Nav tā, ka viņas nav vajadzīgas. Viņš saceļās, viņš pārbauda, viņš pretojas, bet reizē viņam tas ir nepieciešamās. Problēmas rodas tad, ja mēs kā pieaugušie esam neelastīgi. Vai nu mēs atļaujam visu, vai nu mēs cenšamies kontrolēt visu. Bet patiesība ir kaut kur pa vidu, kā parasti. Kas varbūt ir vēl svarīgs, vienā raidījumā, protams, visu nevar pateikt. Bet vecākiem ir jāpaliek uzticīgiem sev, viņam ir jāturas pie savām vērtībām, un jo autentiskāk es dzīvoju, jo vairāk mans bērns to redz un pieņem kā patiesu liecību. Jo pusaudži ļoti asi rēģē uz liekulību, uz kaut kādām neatbilstībām pieaugušo uzvedībā. Ja 10-gadīgs bērns skatās vēl uz saviem vecākiem kā uz dieviem vai uz pusdieviem, tad 12 gados tas krasi izmainās, un viņš redz visas neatbilstības, visu to, ko mēs sakam un nedaram, un tad ir vērts paskatīties arī uz savu dzīvi, vai es tiešām dzīvoju atbilstoši tām, kā es viņu mācu, jo pusaudis mūs konfrontēs ar to. Tāpat arī, kas ir raksturīgs pusaudžiem, kas viņam ir kopīgs ar tā saucamajām robežu personībām, ka viņi ļoti viegli devalvē visu to, kas bija vērtīgs, ka viņi pasaka, ka tu neko nesaproti, ka tu nekad mani tur neesi mīlējis vai mīlējusi. Tādas smaga artilērija, ļoti radikālas nostādnes, visbiežāk tādas, kas neatspoguļo patiesību, redz pasauli melnbaltu. Pie tām tas mainās no dienas dienā, šodien tā un rīt varbūt radikāli savādāk, un viņš nepamana, ka viņš ir nekonsekvents. Un šeit ir ļoti svarīga pieaugušo spēja palikt iekšēji stabiliem un pašiem piešķirt vērtību tādām lietām, ko viņi labas lietas ir darījuši saviem bērniem. Jo ļoti bieži saskaros arī konsultējot, kur ir konflikts, piemēram, ģimenē, un tas vecāks, viņš ir izmisuma, viņš dusmojas, es taču tik daudz esmu darījis, un tas pusaudzis nesaprot, un viņš nenovērtē. Un tieši tā, viņš nesaprot, un viņš nenovērtē. Tieši tā, tā ir jābūt. Viņam ir jāiziet cauri arī šīm posmam, kad viņš, jā, viņš nesaprot, viņš nespēja vēl novērtēt pienācīgi. Bet jautājums, vai es kā pieaugušais spēju novērtēt? Jeb tas, kā izskatās lietas, ir atkarīgs no citu cilvēku vērtējumā. Vai tas, kad tu, cienījama mamma, neesi gulējusi naktīs, esi cēlusies pie viņa, esi viņu auklējusi, esi gājusi cauri visām slimībām ar šo bērnu, vai šo pūliņu vērtību spēja atcelt tas, ka tas bērns izaug un pasaka, tu nekad mani neesi mīlējusi, jo viņš tagad dusmās un nedomā, ko viņš saka. Manuprāt, to nevar atcelt. Jā, tad ir ļoti svarīgi, lai mēs paši redzētu, ka es esmu izdarījis daudz vērtīgā. Un es palieku stabils pat tad, ja šīs jau bērns, kurš aug, lai viņš to pakļau nu šaubām kaut kādām, vai viņš neredz to labumu. Jo ļoti bieži ir daudz sāpju, daudz naida, nepiedošanas aizvainojuma tieši tāpēc, ka viņš vai viņa kaut ko ir pateicis. Bet viņš iet cauri tādām posmām, kad viņam tas ir jāpasaka. Iespējams, vēlāk viņš nožalos, iespējams, vēlāk viņš sapratīs. Varbūt nesapratīs nekad. Jautājums, vai es pats esmu pietiekuši iekšēji stabils.
vēl viens tāds atvars, kurā krīt pusaudži, kuru mūsu vecākiem ir ļoti svarīgi saprast. Dievs mūsu attīstību ir veidojis, radījis kā ārkārtīgi gudru ceļu, un mūsos pašos ir ļoti daudz rezerves resursu tādai pašterapijai. Un pusaudžu vecumposms ir ārkārtīgi terapētisks vecumposms. Tādā nozīmē, ka bērni satiekās ar sāpēm, kuras agrāk viņi varbūt nebija spējīgi pārstrādāt paši. Tad attīrās pusaudžu vecumā bērna dvēsele no bērnības traumām, no dziļiem aizvainojumiem. Un tas var novest pie tā, ka bērns pats nesaprot, ka pēc viņš pēkšņi nonāk kādā dziļā depresijā vai ļoti smagā stāvoklī, kas ir ļoti raksturīgi pusaudžiem, ārkārtīgi spēcīgās jūtās. Un viņš var tajās iesprūst. Un mums kā pieaugušiem vecākiem apkārt ir jābūt gudriem, redzīgiem, ka mēs redzam, un ir tīpaši, mēs zinām šī cilvēka dzīves stāstu, kā viņš iet cauri šajā laikā. Un ir ļoti svarīgi neatstāt pusaudžus vienus. Jo viens ir tas, ka viņi manipulē, un visi bērni manipulē, un viņi grib panākt savu, un viņi cīnās kā šī meitene. Bet ir otrs, ka mums ir jāspēj atšķirt un nadalīt, kur ir ļoti reāls sāpes, jo pusaudži mēdz taisīt arī pašnāvību, tamdēļ, ka viņam neviens nav blakus. Tajā, ko viņš pārdzīvo, tajā, kur viņš ir iesprūdis, tajā, kas viņam ļoti, ļoti sāp. Un tad mums jādodas palīgā. Un ir jāmācās runāt ar pusaudžiem. Tieši par grūto, par sāpīgo. Tas nav vienkārši. Bet mēs ar Marku gribam mēģināt jums nodemonstrēt šo sarunu. Jo bieži vien cilvēkiem trūkst vārdu. Tad, kad pusaudzis ieiet sāpīgos stāvokļos, viņš kļūst ļoti cilvēks, kas mūs pašu sāpina. Ja viņš jau zin mūsu vājās vietas. Un neapzināti viņš triec mūs par mūsu vājo vietu ar saviem vārdiem, ar savu attieksmi, un mēs tā kā paliekam bez instrumentiem. Vai ja ir kaut kas noticis ļoti smags ģimenē, tāds traumējošs smags, bieži vien vecāks saka, es nesaprotu, kā runāt par to. Bet nedrīkst nerunāt. Nedrīkst nerunāt. Jo tie notikumi, kuras apvī tumsa, viņi vienkārši lauž cilvēka dzīvi. Un tādēļ mēs varētu mēģināt runāt ar pusaudzi par kādu sāpīgu lietu. Tā it kā mēs būtu varbūt tētis un mamma šim pusaudzim. Tādā veidā dodot jums kādus vārdus. Kā runāt? Nu, jūs varat iedomāties, ka mēs esam iegājuši istabā pie savu bērna, tētis un mamma. Es gribu ar tevi parunāt. Mēs gribam ar tevi parunāt. Es saprotu tavu aizvainojumu, es jūtu tavas sāpes. Un mēs nākam, lai pabūtu ar tevi kopā. Tu esi dusmīgs, bet tev ir jāzina, ka mēs esam tavā pusē. Un mēs nākam pie tevis, tāpēc, ka mēs tevi mīlam. Es tevi mīlu un tētis tevi mīlu. Un gribu, mēs abi gribam, lai tu saproti, sajūti, ka mēs esam tev blakus. Es zinu, ka tev ir grūti par to tagad runāt, bet es vēlos, lai tu arī zini, ka tu esi brīvs runāt tad, kad tu būsi gatavs. Esmu atverts. Es gaidīšu tik, cik būs vajadzīgs. Zini arī, nu, mums sāp. Man sāp. Es esmu blakus tad, kad tētim sāp. Mēs jūtam, mēs esam dzīvi, mēs mīlam, tāpēc mums sāp. Un varbūt man pietrūks šobrīd to īsto vārdu, bet es mēģināšu. Tev ir jāsaprot ļoti svarīga patiesība. Lai kas arī būtu noticis pagātnē, lai kā būtu veidojusies mūsu dzīve, tu neesi vainīgs ne pie kā. Tu neesi vainīgs. Notikumi vienkārši notiek. Dzīve ir tāda. Mēs ejam sāpīgiem notikumiem cauri. Es ļoti gribētu, lai tu atdali sevi no tā, kas notika toreiz.
Ja gribi, es varu pastāstīt, kā bija manos pusaudža gados. Tu domā, ka tagad viss ir savādāk? Nē, mēs arī esam gājuši tam cauri. Un nevienmēr mēs darījām pareizi. Tev tas ir jāzina. Mēs neesam ideāli cilvēki. Bet mēs esam tavā pusē. Jā, mums arī ir bijuši. Mums ir bijuši visiem ģimenē sāpīgi brīži. Mēs esam sāpinājuši viens otru. Tētis ir sāpinājis mani. Es esmu sāpinājis viņu. Mēs esam sāpinājuši tevi. Bet tev ir jāzina mans lēmums iekšējais, ka es pieņemu lēmumu mīlēt tevi, mīlēt tēti, mīlēt mūsu ģimenes locekļus, lai kas arī notiktu. Un piedot. Jo mīlestība ir stiprāka par jebkādu ļaunumu, par jebkādu tumsu. Tu taču to esi piedzīvojis, vai nē? Vai tu tam tici? Es arī dažreiz izjūtu izmisumu, paniku. Es nezinu, kā iet tālāk. Tu esi bijis kopā ar mani šajos strupceļos. Varbūt es neesmu par to spējusi runāt, bet tu esi to redzējis. Bet tāda ir dzīve. Tā mēdz būt. Un es ticu, ka mēs visi kopā iziesim arī tam, kam ej cauri tagad tu. Visi kopā, sadodoties rokās. Es saprotu un redzu tavu sašutumu, tavas dusmas, bet es neļauju tev runāt šādā toni ar manu sievu. Es ticu, ka mēs visi iziesim. Es ticu, ka mēs kopā iziesim. Tu esi stiprs cilvēks, tu esi stiprāks. Par visiem šiem iekšējiem dēmoniem, kas tevi moka, par tavām iekšējām sāpēm, tu esi stiprāks. Es uzticos tev. Es iešu ar tevi līdz galam. Paklausi tētim. Mēs tev nekad nepametīsim. Nekad. Bet paklausi. Kopā mēs uzvarēsim visas neveiksmes. Es ar tevi lepojos. Vienmēr esmu lepojies ar tevi. Tev ir jāzina, ka mīlestība ir stiprāka par visu. Mēs tevi ļoti mīlam un mīlēsim vienmēr. Viņš raud. Pamēģiniet tā iet pie saviem bērniem. Panākt, lai šī sāpe pārvēršas asarās, dusmas pārvēršas asarās, jo caur asarām sāpe iznāk it kā uz āru. Un esiet gatavi nokāpt no sava pieaugušo troņa, jo manipulēt caur šādu sarunu nesanāks. Ja es atveros, caur to atveras arī otrs cilvēks, mans bērns piemēram. Tagad mēs aicinam jūs ieiet savā iekšējā telpā, atdosim visus smagumus pie Jēzus Krusta, viņš jau ir samaksājis par visām mūsu sāpēm, un novēlēsim kungam mūsu ģimenes, mūsu bērnus. Mīļais debesu Tēvs, šodien mēs īpaši nesam tavā priekšā attiecības ar pusaudžiem, ar mūsu bērniem, ar mūsu skolēniem, tiem pusaudžiem, kas mums ir uzticēti dažādos veidos. Ir grūti, tu zini. Bet paldies Tev, Tēvs, par Tavu lielo uzticēšanos mums. Par šo uzdevumu, par šo misiju, sagatavot šo pusaudzi dzīvēi. Viņi ir stipri mūsu bērni. Slāvā Tev, kungs, ka Tu esi ielicis viņos visu, kas ir nepieciešams. Šodien mēs nesam Tava krusta priekšā, mūsu vārdā, mūsu klausītāju vārdā,
visu to bezspēcību, dusmas, izmisumu, daidu, rūgtumu, spītību, mūsu vecāku lepnību un vēlmi gūt dividendes, pateicību. Visu to atdodam pie tava krusta, kungs. Tu zini, ka mēs paši par sevi nespējam saknē mainīties, mums ir vajadzīga tava žēlstība. Mēs esam gatavi strādāt, palīdzi mums, kungs. Izlai tavu žēlstību pār mūsu ģimenēm, pārveido to, kas ir ievainots, kas ir salausts. Es lūdzu, kungs, strīdu brīžos, dusmu brīžos nostājas starp mani un manu bērnu, manu pusaudi. Esi vidutājs starp mums. Dāvā mums abiem spēju viegli piedot, atlaist. Nostiprini mūs kā vecākus, lai mēs esam stabili, lai mēs dodam mūsu bērniem aizmuguri. Lai mājās viņam ir aizmugura, viņam ir balsts, nevis vēl viens ciņas lauks. Lai mājas ir vieta, kur atgriezties. Lai baznīca ir vieta, kur atgriezties. Mēs tev pateicamies, kungs, ka tu mūs ved cauri šim posmam, ka tu darbojies arī tādos brīžos, kad to neredzam. Jā, kungs, un mūsu bērni parāda mūsu pašu sāpes, atver mūsu pašu pusaudžu gadu tumsas, kur mēs paši varbūt palikām iestrēguši, kur mums pašiem nebija šī atbalsta, tad pietrūkst vārtu, lai runātu ar viņiem, lai būtu blakus, jo neviens jau nekad nebija blakus. Mēs bijām tik vientuļi vieni, jau atstāti par pieaugušiem. Es lūdzu, Tēvs, ka tu nāc katrā šajā mūsu pašu tumsā. Izgaismo to dziedi, pārsien, palīdz apzināties, lai mēs spējam jau veselāki doties pie saviem bērniem, veselāki būt blakus viņu agresijai, veselāki, ka atbrīvo mūs no šīs vēlēšanās, ka manam bērnam nebūtu jācieš tā kā bija jācieš man un pieļaut tādas galīgas kļūdas, ka mēs neliekam robežas, ka mēs dāvājam tādu visatļautību un līdz ar to bērnā pieaug daudz baiļu. Es lūdzu, kungs, palīdz mums kļūt par tādu platformu, kur tu mūsu katru ārstē, caur katru mūsu jā, palīdz man teikt šo jā tev. Un kad tu uzsāci šo terapeitisko ceļu, terapeitisko darbu pie katra no mums, un caur mums arī dziedina mūsu bērnus, mūsu attiecības. Tu visu mēs lūdzam Dieva Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Jūs klausījāties raidījumu Mīlestības terapija. Raidījuma ieraksti pieejami internetā. mīlestībasmaja.lv un tavāsirds.com.